Ir smagi runāt par nāvi. Īpaši, ka tie nav vien tādi statistikas skaitļi, ko mēs nespējam vai vienkārši izvairāmies personificēt. Un jo īpaši, kad runa ir par paša cilvēka izvēli – dzīvot vai mirt. Šajā gadījumā mirt, ja diagnosticēta nedziedināma slimība. Jautājumam par eitanāziju, jeb dzīvības atņemšanu neglābjami slimam pacientam, pievērsies LTV raidījums aizliegtais paņēmiens un šovakar piedāvās dokumentālu stāstu Gribu nomirt mierīgi. Tas būs par kādu 48 gadus vecu sievieti, kas pērnu novembrī Šveicē veica eitanāziju, jeb izvēlējās nomirt ar injekciju. Ko šis stāsts mums atklāja un ļauj mācīties, un cik dziļi raidījums šo tēmu ir apņēmies skatīt, to vaicāsim kolēģim Guntim Bojāram. Labrīt, Gunti. Labrīt. Kas tas ir par stāstu, ko šovakar skatītāji var gaidīt? Jo es saprotu, ka tas varētu būt tāds atšķirīgs no tādiem sistēmas plaisas un trūkumus parasti uztaustošajiem aizliegtajiem paņēmieniem, ar ko jūs pārsvarā darbojaties. Jā, mēs nolēmām stāstīt šo stāstu, jo patiesībā šāda stāsta, ka cilvēks un šajā gadījumā tā ir māsa, kas stāsta par savu māsu, kura ir braukusi, viņas abas kopā brauc uz Šveici un jā, māsa izvēlējās iet eitanāzijas ceļu. Šis tās ir unikāls, jo reti cilvēki dalās ar ko tādu. Nu, nāve un nāve, un viss beidzies. Bet katrā ziņā māsa ir vēlējās, un mēs arī vēlējāmies iedzīnāties tajā visā, saprast, kāpēc, kā notiek lēmuma pieņemšana par šādu lēmumu. Un otrs, jā, izstāstīt soli pa solim, kā cilvēks vispār nonāk pie šādam lēmumam, cik ilgi viņi cīnījusies ar šo slimību, kā cīnījusies, un arī tāda pavisam jau iedzīnoties tūplānā parādot, kā tas pats notiek brauciens uz Šveici, šīs te pēdējās dienas pirms tās nāves un arī pat tā nāves diena. Un šajā gadījumā es gribēju precizēt, Šveicē ir eitanāzija legāla, tur ir asistētā eitanāzija legāla, kas nozīmē, ka medpersonāls sagatavo visu, lai cilvēks pats var atslēgt sistēmu vai otrs variants iedzert to glāzīti ar iemidzinošo to dzērienu. Un nevis ārsts vai kāds medpersonāls ievada to injekciju iekšā. Jā, vienkārši tika sagatavota bāze, bet tālāk ne tikai lēmumu, bet arī fiziski darbība izpildīt. Tas viss ir smalki, jo skaidrs, ka šī diskusija, kā atļaut eitanāziju, kādā veidā, tā ir Eiropas mēroga, Eiropas daudzās valstīs šī diskusija ir notikusi, kāpēc vajadzētu atļaut. Un šobrīd, ja runā par Eiropu, tad ir Benelux valstis, kas ir Nīderlanda, Beļģija, Luksemburga, tas ir šobrīd atļaujušas to, un pamazām nākamā šobrīd ir Francija, Portugāle, un pamazām tas lēmumi atļaut virzās uz priekšu. Un tāpēc arī Latvijā ir jautājums, vai to atļaut vai nē. Bet šī diskusija Latvijā jau notiek vai ir notikusi? Ir notikusi. Mēs būs arī šim raidījumam otra sērija, kurā mēs iedzināsimies jau Latvijas situācijā kontekstā ar Eiropas, bet mēs vispirms tiešām gribējām izstāstīt šo unikālo stāstu ar vienu cilvēku acīm un saprast visu. Vai, ja mēs nedaudz jau paskatāmies uz priekšu, vai ir apzināts, cik Latvijā vispār ir aktuāls šis jautājums, cik ir interesējušies par eitanāziju cilvēki, vai to tā var aplēst kaut kādās aptuvenās līnijās vismaz? Nē, jo... Vai tā ir teorētiski plāksni? Es teiktu, ka nē, jo es neesmu droši, ka mēs Šveicē varētu iegūt precīzi informāciju, jo Šveica ir vienīgā valsts Eiropā, kas pieņem ārvalstniekus. Un interesanti arī tas, ko mēs caur šo stāstu pamanījām, ka nav gluži tā, ka Šveicē eitanāzija notiek tā, aizēja uz Gaļezera vai Stradiņu līdzīgu slimnīcu un izbēda dzīvi. Nē, tas viss notiek tā mazliet slepeni, mazliet zem tā deķa, jo es domāju, ka, un tas viens no iemesliem varētu būt, ka arī sabiedrība tur netik viennozīmīgi uztver šo procesu, un iespējams, ja tur atrastos klīnika ar uzrakstu šeit notiek eitanāzija, tad tur katru dienu notiek protests pie tās klīnikas. Un tāpēc tas notiek tā, kā es teicu, jā, mazliet zem deķa, sākumā mazliet aizdomīgi, ka tas varētu būt pat nelegāli, bet nē, tas ir legāli. Tas ir jautājums. Smalkais par cilvēku dzīvību noteikti ir gan reliģiski, protams, sakņots, gan
gan, nezinu, vai tā var teikt, hipokrātiski sakņots, ja mēs uz ārsta, teiksim, profesiju skatāmies, tur jau faktiski tā daļa misijas ir par katru cenu rūpēties par cilvēku dzīvību. Bet katrā ziņā, es domāju, ka Latvijā tas noteikti ir aktuāls jautājums, zinot to, kā mums notiek viss ar paliatīvo aprūpu, mums ir bijuši daudz arī sarunas, diskusijas, arī dod piec akcijas saistīt ar paliatīvo aprūpi, un kurā brīdī tad... Jo šajā stāstā iezīmēsies arī tas, kā cilvēks šajā gadījumā viņa domā par nāvi. Ja? Kā viņa domā, ka jā, es dzīvoju 9. Stāvā, varbūt man izlikt pa logu laukā, varbūt man noindēties ar sēnēm. Nē, es tomēr neesmu pašnāvniec, es negribu tādā veidā mirt. Es gribu mirt civilizēt, ja? Kas arī... Nu, un šajā gadījumā tā stāstā tās deties liek domāt un liek ieraudzīt to pavisam tuvu, un man šķiet, ka tas ir ļoti vērtīgi. Tu minēji, ka diskusija Latvijā par šo tematu ir jau notikusi, kādā gultnē tā virzījās, kādi bija tie argumenti, kas izskatīja? Ļoti vienkārši, nu, ir platforma Mana balss, un man šķiet pirms gadiem 3-4, katrā ziņā pirms Covid tas tika savākt vairāk nekā 10 tūkstoši parakstu diezgan īsā laikā, tas nonāca Saimā, Saimā bija diskusija, un tas, nu, Tajā brīdī valdošās koalīcijas politiķi nolēma, kamēr mums nebūs sakārtot paliatīva aprūpe. Nē, par šito mēs nedomājam. Tā pašā laikā mēs, piemēram, šobrīd intervējām arī veselības ministru, jau gatavojoties tajai otrajai sērijai. Un Hausam Sabumerī teica, nē, nu, iespējams, mums jāsāk par to domāt. Bet skaidrs, ka šis jautājums ir ļoti izaicinošs un... Latvijas sabiedrība, kā mēs zinām, ir diezgan konservatīva pēc dažādām aptaujām, un šis ir nu, lēmums, jā, kur priekšā ir dažādi viedokļi, tostarp arī reliģiskie, un tostarp arī jā, reliģiskais arguments. Dievs izlemj, kad dod dzīvību, un Dievs izlemj, kad atņem dzīvību. Un tu tādam argumentam tu racionāli nekur stāvēt pretī nevari. Faktiski, jā, šis ir viens no tādiem, ja ne pat vienīgais, cilvēki iespējams pieņemtais lēmums, kas ir nu, pēc būtības tiešām neatgriezenisks attiecībā uz dzīvību. Jā, uz, jā, tas vienmēr izklausās mazliet tumšās krāsās domāt par nāvi cilvēkiem. Ja? Bet es domāju, ik viens cilvēks domā par nāvi. Es teiktu pat jebkuros vecumos. Un jā, un šis ir veids viens arī kā uz to paraudzīties, likt padomāt. Un daudz mierīgāk par to iespējams runāt un kā par reālu notikumu, ar ko mēs saskaramies dzīvē. Bet cik lielā mērā sabiedrības viedokli var mainīt tas, ja ir kāda saskarsme bijusi ar tuvinieku, kuram ir neziedināma slimība? Es domāju, ka noteikti. Un te galvenais, mēs arī esam pētījuši Pasaules veselības organizāciju, ko šajā sektorā saka un kā vispār notiek tā Eiropā tā diskusija. Un tas, kas ir tas galvenais, ka, piemēram, Pasaules veselības organizācija tā tieši nesaka, ne, nu, mēs par eitanāzi esam. Bet kas ir svarīgākais šajā visā stāstā, ja cilvēks ir ar nedziedināmu slimību vai ar progresējošu slimību, onkoloģija, šajā gadījumā tā ir multiplā skleroze, Pasaules veselības organizācija saka, mēs gribam, lai cilvēki šajā posmā, kad viņi ar to saskaras, neciestu sāpes. Un tā ir jautājums, kāda ir kura valsts politika, piemēram, atsāpinošo līdzekli. Pasaules veselības organizācija aicina, patiesībā ļoti aicina, lietojiet atsāpinošos līdzekļus, tostarp morfiju, diezgan lielā daļa. Un viņi saka, ka rietumā Eiropas valsts to izmanto un lieto morfiju, un savukārt centrāla Eiropas nausma un Eiropas valsts, kas ir tās vecās padomju bloka valsts, ka viņi ar to nu, nesteidzas. Ja? Un tad es negribētu, lai sanāk situācija, ka mēs sakam eitanāzijai nē, bet tajā pašā laikā mēs kā sabiedrība liekam cilvēkam ciest nenormālas sāpes, esot šajā slimībā. Arī pārējām nē, var sakot. Jā, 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 jā. Un tad nē, tu eitanā, nomirt mēs tev šādā veidā nejausim, bet atsāpināt mēs tev arī nesteiksimies. Ja? Un es negribētu, lai notiktu tā, un tas ir stāsts par paliatīvo aprūpu. Cik dziļi un cik tālu pāris vārdos vēl tad aizliegties paņēmiens ar šo iet? Tad plānotas divas sērijas? Ja, jā, mēs plānojam divas sērijas un otru sēriju neuzreiz pēc nedēļas, bet pēc divām nedēļām. Mēs tiešām gribētu, lai cilvēki noskatās šo stāstu, lai noskatās politiķu stāsti, veselības aprūpas darbinieki ārsti un dalās ar šo, ar savu viedokli, kā par to domāt vispareizāk.
Ko paldies, Gunti, gan paldies. Par pacelto tēmu, gan par izstāstīto, gan arī noteikti šovakar mēs ļoti daudzas, kā tu sacīji, emocionālas, personiskas nianses un detaļas ieraudzīsim un dzirdēsim, kuras bieži vien paliek neizgaismotas un neapspriestas. Paldies, kā tā. Paldies.